Šā gada pavasarī uz aptuveni 3 km gara grandsceļa posmu Plakanciem apkārtnē eksperimentālos nolūkos tika iestrādāts jauns Latvijā līdz šim neizmantots bioloģisks līdzeklis, kas mazina putekļu veidošanos sausā laikā. Te mums aiz muguras ir 9 tonnas liela tvertne ar 9 tonnām ligna sulfonāta atšķeidīta ar ūdeni, jā, kuru šobrīd mēs izkliedējam uz ceļu, jā, lai stabilizētu un atputekļot. Izcils atputekļošanas līdzeklis un stabilizators. Līdz šim ceļu atputekļošanai Latvijā jau daudzus gadus tiek pielietots kalcija hlorīds, jeb vienkārši sakot sāls. Sāli ir tāda laba īpašība, ka tā pa nakti uzņem mitrumu, un kad sākas karstums, viņa to mitrumu izsmidzina. Un tas mitrums arī ir kā saistviela, viņa tos putekļainos daļiņus saista. Šī metode mums pietiek ar vienu reizi vasarā. Agri pavasarī izkaisot, tad faktiski mums līdz rudenim nav jāuztraucas, kā šajā vietā putēs. Tomēr šāds risinājums neder visur. Sāls nav vidē draudzīgs līdzeklis, un tas var atstāt ietekmi uz apkārtējām ekosistēmām. Tāpēc uzņēmums Latvijas valsts meža kopā ar sadarbības partneriem sākuši meklēt jaunus risinājumus, un viens no tiem ir lignosulfonāts. Celulozes rūpnīca, ko arī Latvija gribēja uzbūvēt, ir veidojies blakus produkts, un no tā blakus produkta iespējams iegūt ļoti vērtīgos materiālus. Jā, un kadreiz, kad bija mums celulozes rūpniecība padomju laikos, tais nesaimniecīgos apstākļos, to atkritumu vienkārši lēja lielupa. Jā, man tie, kas saka, veci eksperti, kolēģi gados stāsta. Jā, tad piesārņo lielupa. Izrādās, ka šis materiāls ir ļoti vērtīgs, viņš ir ļoti lipīgs, un viņš tās putekļu daļiņas var saistīt. Un saistīt viņu kļūst smagi, un viņu vienkārši nepaceļās. Pavasarī lignosulfonāts izsmidzināts uz vairākiem grandsceļa posmiem ar dažādu satiksmes intensitāti. Viņam ir, jā, minimāla specifiska smarža šim lignosulfonātam ir, kā jau koksnē. Ja koksnē sadalās, tad ir kaut kāda mežā tāda smarža, bet nekādu sūdzību mums nebija no iedzīvotājiem. Pirmie rezultāti pēc mēneša izrādījušies konkurētspējīgi ar ierasto sāls risinājumu. Lignosulfonāta ietekmē putekļu daudzums samazinājies 20 reizes, sālim 25 reizes, bet tad sākušās intensīvas lietusgāzes. Viņš, diemžēl, izskalojas. Ja? Un tad jau otrajā monitoringa augustā tas sniegums jau bija sliktāks, ja? Nekā kalhloni. Bet tomēr vienalga mēs pārliecinājums, ka šis ir risinājums, viņš ir ekologisks, un varbūt, es nezinu, ar šo to, ka mēs varam to lignosulfonātu izmantot, un ka šo blāmu varbūt atkal varam atdzīvināt ideju par celulozes rūpniecību, ka viņa nav tik videi kaitīga. Pagaidām lignosulfonātām sāli nav izdevies izkonkurēt. Iespējams, tas ir jāizsmidzina divas reizes sezonā, bet šeit jāsaprot, vai tas būs ekonomiski pamatoti, ja Latvijā nav savas celulozes rūpnīcas, kā rezultātā šī izēviela ir dārga. Tiesa eksperiments vēl nav noslēdzies. Lignosulfonāta koncentrācijas mērījumi tiks veikti līdz martam, un tad tiks izdarīti galīgie secinājumi. Vienlaikus Rīgas Tehniskajā universitātē paralēli šiem pētījumiem tiek pētīta arī iespēja lignīnu izmantot kā naftas bitumena aizstājēji, kas ir saistviela asfaltražošanā. Ulds Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.